Kurzemes mazpilsēta Grobiņa, kam vēstures lapus es rakstījuši kurši un skandināvu vikingi, pazīstama ar saviem senvēstures restaurācijas festivāliem maija nogalē. Savukārt augusta pēdējā sestdienā rāmo mazpilsētas mieru pārņem jaudīga motoru rūkoņa. No malu malām te sabrauc nopietni vīri, īsti rokeri, arī meitenes uz saviem motocikliem. Grobiņa pārvēršas un kļūst par īstu baikeru galvaspilsētu. Gluži kā izstādē garā strīpā gar galvenās ielas abām malām dižojas varanie braucamie, turpat arī to saimnieki. Kā allaši smaidīgus un priecīgus sastopam pirms gada iepazītos Ilonu un Arni, kas ceļu mērojuši no Austrijas. Veci draugi atkal visi kopā. Tiešām nekas nav mainījies. Nekas nav mainījies, mocis arī nav mainījies. Mainījies, jā. Vecais. Kur ir? Vecais ir pārtaisīts, pārtaisīts un jaunais ir šeit. Tā kā... Abi divi ir šeit. Kas brauc ar to veco? Nopirk viens cits. Bet es turēju solījumu, es moci arī esmu nopirkusi. Tiemžēl nav līdzi, nebija vietas atvest. Bet nākošu gadu būs līdzi. Un kur tad ir tas jaunais mocis? Kur ir tas jaunais? Starkans un liels. Ir stāv priekšā pēc augumiem. Aha, šitais. Šitais ir tas skaistulis. Tu pats pazudzi. Es Austrijā dzīvoju. Šits ir jaunais. Viņš taču krūtāks par mašīnu, ko? Nu, viņam ir pat kruīzes kontrole. Es nezinu, ka tev moči patīk. Uz bērnu palaid rokas vaļā un brauc, viņš tur ātri un viss. Bet tu pati ar šito nebrauc, ne? Nē, man ir, es nopirku Harley Davidson Softail. Šovasar mēs bijām Slovākijā izbraucām. Pa zemajiem Tatriem. Bet tad mums no Latvijas, no kluba atbrauca. Līdz Slovākijā mēs tikāmies. Tur izbraukājām visu krustām šķērsēm, tad viņi atbrauca pie mums uz Tiroli. Tad mēs parādījām mūsu kalnus, mūsu vietas, kur ir vērts ko apskatīt skaistākās. Jā, nu tad viņi atkal brauc mājās. Nākošu gadu mēs gribam braukt uz Brestu un Itāliju paņemt. Cerams, ka izdosies. Nu, bet šis festivāls ir svēta lieta, vai ne? Tā ir svēta lieta. Bet tev atkal ir jauns tērs, speciāli esi šūdinājusi. Jā. Speciāli šim pasākumam. Es domāju, ka īstenībā vajadzētu jau sākt kaut kādu modas parādi tam dāmām. Nākošu gadu būtu kaut kas cits, ko es apsolu. Vajadzētu atkal. Jā. Bet vispār visas tās dāmas, visi tie kungi varētu tādā parādē tādas modas tērpus. Latviešiem ir tas kūtrums. Viņi baidās atraisīties. Mēs kā esam ārzemēs pabijuši, to visu redzējuši, jā, mums, nu paskatieties, tur ir savādāk attieksme. Pret tautu stērpu to pašu, pret kultūru. Viņi tāds staigā iet ikdienā. Tev arī tāds tiroliešu tērps, jā? Tieši tiroliešu tērps. Izteikšu kā doma tiem, kas tais kaut kādu dizainu. Šeit apakšā ir sieviešu zeķubikas. Tās viss ir sieviešu zeķubikas, kuras ir pārlietas ar laku pāri. Kas ir dizaina autors, tu pati? Nē, to tais Austrijā. Austrijā bija Harley Davidson salidojums. Apmēram 3000 motocikli. Tad tik viņi iegādā. Un tad vienkārši tad viņi tika nopirkt, jā. Bet tā ir parastākā ķivere, kas ir pieejama uzstiepta sieviešu zeķubiks un apliecas ar 7 kārtām lakas. Nekas vairāk nav darīts. Nu, re, kā? Bet tev gan nav tur sieviešu zeķubiks. Nē, Bet šitais arī rītīgi labais ir klāsies. Tas ir podiņš, tautās sauktais. Šoreiz neļauju Ilonu nopirkt, bet nākošu gadu es būšu ar Margunova podiņu. Atcerieties filmu Kaukās būvē, operācija I. Viņš brauc tajā, izpalīt mašīnā ar ķiveri. Un tādu nākamgad būs. Nopērkam precīzi kopiju var būt. Viņam jau kaut kādu līdzību ir īstenībā, vai ne? Super, ir uz ko tiekties un atkal Grobiņa. Nu tad tiekamies atkal nākamgad Grobiņā, vai ne? Jā, droši. Liepājnieku agri pērn sastapām visai skumīgu, jo bija palicis bez sava mocīša, taču šoreiz viņa vaigs daudz priecīgāks. Tur kaut kur ir. Tās bija tāds nepilnvērtīgs bišķi. Kādu moci tu esi nopircis? Kawasaki, čoperīt. Tā kā pienākās pilnvērtīgi pieaugušam vīrietim. Kur esi bijis ar savu moci?
kur esam bijis. Jā. Šogad mēs pabraukājam pa Slovākiju, nu, protams, Poliju vairs jau neskaitam, Austrija, galvpunkts bija Vācijas, nu tā. Tas ir vaļasprieks, dzīvesveids, to var savu kā grib, kā kuram vienam vairāk, vienam mazāk, cits akal tur vairāk var atļauties ieguldīt, citam akal vairāk izdomas un savu personīgā pieeitam ar rociņām un visu. Ja? Nu, tad katram ir savādāk tas viss un līdz ar to, tā, tāpēc tas arī ir interesanti. Galvenais, lai pašam interesanti. Tas ir pats galvenais. Un ja jau pašam interesanti, tad jau arī kādam citam būs noteikti interesanti, ko dara. Kamēr grobīnieki un pilsētas viesi abrīno ikdienā tik lielā skaitā neredzētos braucamos, īstu motokaislību paraugu demonstrējumu izrāda Lietuvas motobolisti no Kretingas. Savulaik Latvijā 70. 80. Gados motobolu kā nākotnes futbolu zināja vai katrs. Tolaik pastāvējušas piecas komandas, kas spējušas pulcēt pilnas skatītāju tribīnas. Pēdējos 30 gados šis sporta veids aizgājis nepilnībā, lai gan 2012. Gadā Rīgā tika dibināts motoklubs, lai popularizētu motobolu Latvijā. Savukārt Lietuvā motobolu, kurš sevi ietver bumbu, komandu un tehniku, spēlē joprojām, pierādot sevi arī Eiropas čempionātos. Jūs arī īpaši tur Sportiskais azarts nebeidz rimties, arī baikeru saiedz grobiņā vasarīgajā pēcpusdienā aizvien papildinās. Viņu vidū nevar nepamanīt blondīni un viņas sarkano mocīti. Mocīti sākotnēji bija melnā krāsā un tad vīrs uztaisīja pārsteigumu un pārkrāsēja sievišķīgākās krāsās. Tu esi uz tādu smuku moci cik sen jau? Nu, laikam brauc kādu trešo gadu. Tā ir tev... Iekšēja vēlme pārliecība. Jā. Kas tas ir, braukt ar moci? Tā ir tāda brīvība. Tā ir, nu, forši ir. Tas ir adrenalīns, nu, veids, kā tu vari atpūsties no visa un no visiem. Nu, bet ar mašīnu arī var braukt. Var, bet tas nav tā. Bet tu jau sen esi vēlēsies braukt ar es moci? Es gribēju kādu laiku atpakaļ. Vīrs īstenībā bija tas, kas pamudināja, jo viņš pirmais nolika tiesības un viņš pirmais brauca un tā arī man arī sakārojās. Nav par grūtu savaldīt šādu te smagu lielu moci? Viegli nav. Viegli nav. Bet cik tev reiz, cik tev bieži sanāk un pa nedēļu izbraukt ar moci? Citreiz sanāk vairākas reizes nedēļā, citreiz nedēļās nesanāk izkustināt laiks, arī jāskatās kāds. Tā. Nozīmē pa ziemu, rudenī, jau tagad jau iet jau... Šogad mēs pirmo reizi, ja nemaldos, bija 1. Februārs, ka mēs pierūcinājām un izstūmām no garažas un pirmo reizi atklājām sezonu šogad. Jau 1. Februārī laiks atļāva un cik tas laiks mums ļauj, tik arī braucam. Savu mocīti iegādājos tikai šo sezonu maijā, tieši šo personīgi sanāca tās... Tās situācijas tādas sanāca un sakrita viss tās zvaigznes tā, kad varēja iegādāties to, ko sirds kāro. Jā, Kārlī Davidsons. Jā, jā. Tas bija pirms tam par moci? Pirms tam bija vulkāns, kava sakīja vulkāna. Arī pusotra litra, bet vienmēr gribas tiekties uz kaut ko augstāk. Tāpēc arī ir Kārlī Davidsons. Jums tā moču braukšana ir tāda ģimenes lieta kopīga, ja? O, jā. Tā, tas ir tāds. Es vienā vārdā to nosaukšu tā, ka tā ir brīvība. Brīvība, ko
uzsēžoties uz mocīti, mums neviens nevar atņemt. Mēs vienkārši braucam un baudam, vai tā ir tikko izkakāta govs kaka, vai tas ir tikko nopļauts sienas. Jā. Mēs to sajūtam, mēs to baudam. Tev ir kariete vai kas tas tāds ir? Tas ir kvadracikls. Viņš ir gan baudīt vasaru, gan arī zemes darbus. Tur var mēs ziemā šķūrējam sniegu, tad nāk priekšā lāpsta, var pacelt un izšķūrēt sniegu sētā, un arī aizmugurē var piekabināt piekabu, vilkt. Un kā arī baudīt vasaru, kā es teicu, viņam ir gan priekša saslēdzam pazemināti ātrumi, viņš ir universāls. Pagaid, nu kur tu esi tālākais? Kur tu esi aizbraucis ar šito? Kuldīga, Skrunda. Jā, viņš iet 100 km stundā, nekāda problēma. Un cik to benzīnu jālē? Viņš iet kaut kādus 10 litrus uz 100 apmēram. Apmēram atkarībā ir kā brauc, ko velk un kādā režīmā, protams, brauc. Kā jebkura mašīna. Kur brālis Lauris nebrauks ar mocis šodien? Brālis Lauris pie manīm tieši servisā tagad savam dēlam taisa krosinieku, jo viņam ir rītā jābrauc uz sacensībām. Brālis Mārtiņš, man liekas, tur arī pie čoperistiem. Jā, klubiņā viņš brauc Vesko Slainer klubā, viņš ir ar čoperi. Brālis Mārtiņš te, Lauris, te padās Liepājā taisa mazam dēlam motociklu. Tā kā viss notiek procesā. Nu, tā kā visi ir motie. Jā, visi močos. Visi ir močos. Turpinās un visi ir močos, vai ne? Tieši tā. Lai cik liels, jaudīgs un iespaidīgs būtu braucamais katram kārtīgam tā vadītājam, jāprot to savaldīt un prasmīgi tikt galā ar jebkuru situāciju, arī ar šķēršļiem ceļā. Tikpat atbildīgam jābūt arī līdzbraucējam, lai pavadītu veiksmi kā veiklības trasē, tā tuvos un tālos izbraucienos. Parādi ir jāuzpucē mocis. Tieši tā, savādāk jau nevar. Uz ko tad tās meitenes skatīsies, ne? Šī jau pati meitene arī brauc. Tu esi tā galvenā stūrmante? Jā. Nopietni, tas ir tavs mocīts? Tas ir mans mocīts.
Nopirku divus gadus atpakaļ, tāpēc, kad tiesības tikai nolika divus gadus atpakaļ. Lūk, ilgi domāju, skatījos, ko lai ņem kādu, lai pērk. Svārstījos starp Honda CBR un starp Kawasaki. Un te beigās, jā, šo skaistuli Jelgavā atradu. Nu, Klau, un kur tu brauk ar to moci? Visur, kur, ar kur tētis mani ved. Visur, kur braukājam. Tā ir tādā dinastijas lieta ir. Varētu pateikt, ka jā. Kur tas ir bijis tālākais ceļš ar šo moci? Īstenībā ārpus Latvijas mēs neesam bijuši, nē. Tikai pa Latviju, bet daudz ko redzējuši. Latvijā īstenībā mums daudz ko redzēt ir. Pagaidām pabraukāsim pa Latviju un tajā varam kaut kur tālāk. Ko dod tas mocis, kad ir savs mocis? Nu mašīna? Neatkarība. Poša. Neatkarība, brīvība, nu tās ir neaprakstāmas sajūtas. Viņi vispār nevar salīdzināt ar mašīnu. Tā kā, jā. Tev mašīna arī ir? Subaru, jā. Es atbraucu uz Grobiņu. Un, es saprotu, ar paštaisītu moci? Nu, negluži. Viņš jau tāds tur pretī galī paštaisīts moci. Šitais jau ir pārtaisīts tikai. No kā viņš ir pārtaisīts? No Hondas. No Hondas? VTX. Nu, Klau, te jau tu esi tāds moto braucējs ar pieredzi? Nu, jā, es braucu ar Javiņā vēl sākām braukt. Tas ir 70. Nu, kā jau visi jaunieši? Trešais, ceturtais gads laikā uz moči, kad uzsēdāmies. Meitenes vizināja? Buš obā. Bija pirmais džeks ciemā? Nu, pilsētā. Nu, principā tā bija pilsēta. Nu, jā. Mēs visi bijām pirmie džeki. Nu, pēc tam, kad parādījās jau šitādi, tad izdomāju, ka šitādiem jābrās. Ka ja viņi pārdēl, ka nopie pirmo mašīnu domā, vispār vairs nesēdīšos uz moči visu. Nu, tā arī mēs visi uzsēdāmies. Es jaunākā, vecākā meita, sievar. Tiesības gribēja nolikt, bet nu pārdomājam beigās. Klau, visi uz močiem. Visi uz močiem, jā. Bet nav tā jumta jau tā, ja lietus līst. Nu tas ir tieši labi. Tas ir labi? Nu jā. Pilna muta ar mušām un slaps visi pa pirmo zorti. Tas tā ekstrēvi, jeb adrenalīns, kas tas viss, ir? Viss ir kopā. Visiem ir vajadzīgi kaut kādi tādi, kā lai saka, stresa noņemšanas līdzekļi. Jā. Kādam tā ir skriešana, kādam tas ir citādāk veids sports. Nu, ir cilvēki, kam patīk braukt ar motocikliem, ja viņi to stresu noņem tādā veidā. Ja. Nu, protams, atsevišķi ir cilvēki, kas to var atļauties, kam tas ir pilnīgi tikai dzīvesveids, kas tikai brauc ar moču, ja, kam nav stresa, bet tad viņam tas ir dzīvesveids. Ja. Tas tev ir mocis? Nu, man tomēr tā ir stresa noņemšanai, ja, jo tās sajūtas, kad braucam motocikli, ir līdzīgas sajūtām, kad cilvēks lido, un diezgan laba brīvības sajūta, un ar šo sajūtu tu var sakārtot sev iekšā. Ja. Cik gadiem tev pašam ir savs mocis? Es neatceru, man liekas 16 gadiem, tas ir 82. Gads, jā. Mammīte sakrāja naudu un palīdzēja nopirkt man motociklu Java. Motofestivāla Zīborg Baikerland centrālais notikums parādes brauciens pa centrālajām Grobiņas ielām, kas pulcē jo plašu skatītāju loku. Un kas zin, varbūt ar laiku kāds no šiem vērotājiem ielas malā uzdrošināsies piepildīt sapni un pats kļūs par motobraucēju, dodoties tos un tālos ceļos, baudot brīvību, ķerot izjūtas un krājot emocijas. Thank you.
Tā.